būtībā daļai mums nav grupa. Grupa nav pilnveidota, bet daļai es esmu spēlējis daudzas grupas. Esmu spēlējis Demos grupā, Sky Park un ar Samantīnu kopā arī Morš. Tā tāda populārāk bišķiņ. Ko tu vēlies sagaidīt no šī pasākuma visvairāk? Ko es vēlies sagaidīt? Meitīs. Daudz sievietes, daudz. Ļoti laba mūzika, īstenībā paklausīties foršu mūziku. Un, protams, kā savu brāli, lai es dabūtu no viņa biļeti. Vai tu esi no Liepājas, vai tu brauc tālu gabalu nu, uz šeien, lai nokļūtu šeit? Būtībā es esmu no Grobins, kad 10 km no Liepājas. Sorry, es nesmēķēju, es sporta spēku, es tikko piedalījos vienkārši šajās sacensībās olimpiskajās skrējā. Es dzirdēju tiešām, ka notika olimpiskā vasaras olimpisko spēļu atlases šeit. Protams, es pirms stundas vienkārši piedalījos un tikko es atnācu nesēt tevi vienkārši kā 20 minūtes. Tev jādara mikrofona, atceries to vienkārši. Un tā kā pēc sacensībā mēs izdzēru diezgan daudz alkoholu. Ko tu nevari? Es nevarināju mikrofonā, jo turi. Droši. Kāpēc tu esi tik seksīgi izskaties, vienkārši tik aburoši? Tāpēc, ka es nāku no Balviem, no visas pagasta. Tāpēc. Droši var pasveicināt skaistās vienkārši. Tas man svarnieks. Īpaši skaistās sievietes, vienkārši aburoši. Blondīns, brunets. Un tu es, diemžēl, neredzu, kas filmē, jo viņai zīsuldi spīd acīs man. Čau, tripo.lv viesojas Liepājā un gaisā virmo kaut kas oranži, iesim lūkot, kas tad nu ir. Čau, Zuze! Čau! Ko tu cūtēsi? Pazūnēsi vai ko tu meklē? Sargāju fejas dzērienu. Vai tu zini, kas ir oranžās brīvdienas? Nē, pirmo reizi ir. Tad jāiet klausīties? Jā. Hi, what's your name? My name is Koka. You are coming from? I'm coming from Georgia. Do you know where are you? Yes, of course, I know it. And? Latvia! And the city called? Liepāja. Yes! Nu, Summer Sounds tā ir viena diena. Divas. Nu jā, divas dienas, kad Liepāja kļūst. Nezinu par Latvijas galvaspilsētu kā tādu. Vai tev tā parās, ka man Liepāja asociējas ar vēju, smiltīm, sauli, romantiku, mūziku, šampanieti un ar ko tev asociējas Liepāja? Ar augstumu, vēju un ļoti augstumu. Vai tev šobrīd arī ir augsti? Arī karsti. Pieminēsim, ka šobrīd ārā ir plus 30 grādi. Ne. Ko tu novēli sev šajā vakarā? Balīdī! Nu, baigi neoriģināli vai kaut ko oriģinālāku. Kaut ko oriģinālāku. Your favorite band is here or no? I think today no, but there is a lot of... coolest country ever in the world. Yeah! Hi, čau, Ricīti! Čau, Ricīti! Čau! Vai tu arī jūti, ka gaisā virmo kaut kas oranž? Gaisā virmo spilta gaisma. Gaisma tūnēļ... Oranžā! Really, really cool festival in Liepāja. And I will told you everyone, every people to come in Liepāja. Vari mums izstāstīt, kas ir oranžās brīvdienas? Oranžās brīvdienas? Kas man ir oranžās brīvdienas? Jā. Tā ir mana ģimene, tie ir mani draugi, tās ir manas brīvdienas, tā ir mana dzīve. Tas ir viss, kas man ir palielam. Nē, nu ideāli arī vairāk lietas, bet in general. Čau, Maksīt! Čau! Pastēst tādu garu, tu tāds garš, kā mums labi dzīvojas. Jā, esi garāks. Es samals pilnīgi sārtums vaigos. Ko tev nozīmē oranžās brīvdienas? Kā grupa? Kā vārdu salikums oranž un brīvdienas? Nu, es varu pateikt, ka viņi nozīmē to, ka es visu brīvdienas pavadu... Oranži. Oranži ar oranžām brīvdienām. Ja es nepavadu brīvdienas ar oranžām brīvdienām, tad es pavadu darba dienas ar oranžām brīvdienām. Nu, pajam tas to arī nozīmē. Kurš ir oranžajām brīvdienām tētis? Tētis ir spējis. Tētis un krustās, mamma un krustmāte un pavards, viss ir spējis, man liekas. Vai viņš baigi komandē? Nē. Nopietni. Viņš saliedē. Nu, mēģina. Mēs visi esam komanda. Pastāst mums. Mums vajag vienu mammu, tēti, krustēti, krustmāti, kas mūs satur kopā. Ik katram mums vajag, vai ne? Ik katram. Vai oranžajām brīvdienām ir tētis, krustmāte, tur audžu tēvs vai tāds labākais draugs no grupas biedriem vai varbūt kāds no ārpuses?
labākie draugi ir diezgan daudz no grupas biedriem. Ir tā, ka vienu vakaru tev viens ir labākais draugs, tad tev ir otrs labākais draugs. Viss ir atkarīgs, ar ko tu tajā vakarā sēdi kopā, ar ko tu atrodi kopīgu valogu, ar ko tu parunājies, un tas tev tiešām ir labākais draugs. Mēs te dažus no taviem grupas biedriem jau nointervējām, un viņi teica, ka tu esi tā kā grupas tēvs, krustmāte. Vai tev ir komentāri šajā sakarā? Kādam jau sēkla bija jāsēja, to es izdarīju. Vai spēlēt Liepājā ir kaut kā īpašāk vai savādāk kā citās pilsētās? Un kurā pilsētā tev patīk spēlēt vislabāk? Ir apdomas brīdis. Ir, jā. Apdomas brīdis. Beidzās. Liepājā vienmēr ir jauki spēlēt. Šis ir pirmo reizi mēs spēlējam šeit. Nezinu, kā būs. Būs jauki. Ideāli. Nē, būs vienmēr jauki. Vienmēr ir jauki. Un Liepājā vienmēr ir ļoti patīkam spēlēt. Man ļoti patīk Liepāja. Un Liepājā ir publika, Liepājā ir draugi. Liepājā ir pilsēta, kurā gribās ne tikai uzspēlēt, bet kurā, tā ir viena no pilsētām, kurās varētu arī padzīvot. Mēs Liepājā esam spēlējuši ļoti daudz. Un ne, mēs neesam spēlējuši Summersoundā un droši vien arī, nu, diez vai spēlēsim tuvākā gada laikā. Mēs spēlēsim šodien teātrabāru skatuvē. Tas ir tāda tomēr sava pasaulīte. Nu, kaut kas bišķi nosnotā viss. Un tāpēc te ir tāds, var pasēdēt, atnākt. Un te nav tas, kas ir tur, un nav tas, kas ir tur. Te ir kaut kas bišķi savādāks. Te ir unikāli. Te ir unikāli, jā. Šķiet, kad, ja man zvirbu... Nauta muta. Alu šņaps vīns, kas varbūt labāks. Un Ricīts blakām. Jā. Klausies, es dzirdēju, ka jūs nesen bijāt ar grupu kopā nometnē. Veselu nedēļu. Taisnība. Taisnība. Kur bija nometne? Tā, ļauj minēt. Amatas novads, Sermu... Vēlreiz. Pī! Amatas novads, Skujenes pagas, Sermūkš. Māja saucās Varavīksnes. Wow! Vai tu zini arī pasta indeksu? Nē, diemžēl. Lai gan tas vien labi ir, mēs bija vienīgā saikne ar ārpusauli bija elektrības vādi, kas mums pienāca pie mājas. Nu, mums būs jauns albums. Kad? Nu, cerams, ka martā 20. Wow, tik precīzi! Nu, jubilēja. 13. 13 pavisam noteikti laimīgs skaidrs, vai ne? Ja, protams. Nu, mēs tieši pie tā arī strādājām visu nedēļas laiku. Ir jaunas dziesmas. Viņas šeit nedzirdēs neviens. Tas tāds, tāpēc, ka nu, īpaši noslēpums, vai ne, ir? Jā, tāpēc, ka tas ir... Labs nāk ar gaidīšanu. Jā, tieši tā. Klausies. Ja visi tie, kas domā, ka mēs spēlējam tikai veco, mēs spēlējam veco, lai viņi pēc tam nesaka, ka viņi atnāk uz albuma prezentāciju. Jūs jau visu esat spēlējuši. Vai jūs tā kā īsti skauti nomenē dzīvojat teltīs? Nē, mums bija pašiem sava māja. Draugu aizlienēta. Paldies Pūcītei. Un mēs ļoti labi pavadījām laiku produktīvi. Gaidiet jaunumus. Tev patikās? Ļoti. Kas tev vislabāk patikās? Es. Un vēl pārējie grupas biedri. Tu man mulsini ļoti, es nespēju izdomāt tik ātri jautājumus. Tagad es ātri padomāšu, ko nozīmē produktīvi pavadīt laiku oranžajām brīvdienām un tev personīgi? Mēs bijām darba nometnē un kā mēs visi zinām, darbs dara brīvu. Un tad, kad šis ir tas brīvības brīdis, pēc mēs jūtamies šobrīd šajā festivālā kā nopelnījuši brīvdienu, protams, pēc šī mazā darbiņa, kas jāizdara. Sniegsim to atvaļinājumu, baudījumu un to prieku, ko mēs esam guvuši no kopā būšanas jums visiem šeit, man liekas. Es tevi tā balti apskaužu un novēlu arī visiem pārējiem, lai darbs dara brīvu. Darbs dara brīvu. Dos pieci? Tikai spēlējāt mūzikas instrumentus un kaut kādas tur virtuves instrumentus vai varbūt arī kaut ko fiziski aktīvu, tādu intelektuāli aktīvu arī tajā nometnē darījāt? Visu kaut ko. Piemēram. Es varu pateikt, kā mums dienas ritmas bija. Pastāsti gan. Mēs 9:00 ceļamies, cēlāmies. 9:30 tad mums beidzās tualete, rīta tualete. Mums ir rīta rosme stunda līdz brokastīm. Tad mēs paēdam brokastis, nu rīt rosmi tas ir krosis, peldēšana, pievilkšanās, nu, viss tas. Pagāt atļauj pat tās. Ir bijis, ir gājis labumā tā nometa. Loģiski, un tad mums ir mēģinājums līdz pusdienām, tad mums ir pusdienas, tad mums ir mēģinājums grupu līdz vakariņām, tad ir vakariņas,
Un tad jau arī ir vakara mēģinājums. Bet vakara mēģinājums reizēm arī notiek, teiksim, pie, vai pie ugunskura, vai nu zem nojumas tajās dienās, kad līja. Tā romantiskāk, tā intīmāk. Nu, un tas, nu, arī sarunas visādas, tur intelektuāls. Un vai tev tur patikās? Nu, es teikšu jā. Cik dienas jūs tur dzīvojāties? Vienu nedēļu aizbraucam un atbraucam. Cik glāzīts tu izdzēri tajās septiņās dienās? Nu, mēs glāzīts neskaitām. A ko jūs skaitat? Litrus. Nu, tas noslēpums. Nu, mēs tur strādājam, nevis dzērām. Nu. Tā mums bija futbola mači. Jobanie pūtēji pret roka sastāvu. Mums divas somali. Kurš uzvarēja? Pirmajā dienā roka sastāvs pārliecinoši. 4-1. Otrajā dienā roka sastāvs, nu, viņi sarunās tā, ka roka sastāvs lietos to, ko roka sastāvs lieto, un jobanie pūtēji to, ko jobanie pūtēji. Nu, lai, nu, justos labāk. Visādas ir. Un man likās, ka tikai mēs bijām izpildījuši normu, un tāpēc mēs 2-0 zaudējām otro dienu. Tad tev kaut kas jānodziet mums tagad? Ramtai, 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 ramlālā. Zin ko vēl, jūs no rītiem nometnē bijāt, tā kā rītrosme. Jā, es... Kādu vingrinājumu no rītrosmes lūdzu? Es izturēju līdz galam viss vingrinājums. Nu, parādi savu mīļāko, visvieglāko, elementārāko. Tā, lai meitenēm presīti forša būtu, kas jādara? Nē, es jau gulēju visus rītus, viņi skrēja. Bet... Lai meitenēm būtu forša presīti, nekā tev, kas jādara ir? Par to, ka es nogulēju visus rītus rosu, man bija katru dienu jāmazga trauks, nu mazgāja trauks. Vai tu lieto fērī mazgājot trauks? Nu, tur nebija fērī. Tur nebija fērī, tu mazgāji, nu tā kā, nu vienkārši ar siltu ūdentiņu, tā pa laucisko, ja? Nu, tur arī mēs, nu to siltu ūdeni vienmēr varēja dabūt, vajadzēja kurināt krāsas. To arī darīji tu? Tā, kur reiz. Īsts vīrs, ne? Īsts, klausies, īstais vīrs, pasaki man lūdzu, nosauc trīs vārdus, ar ko tev asociējas Liepāja. Roks. Roks un vēlreiz roks! Lai jums forši spēlējās, dos 5, 8 maksimums vārdus. Ar ko tev asociējas Liepāja? Roks, jūra. Kils, kundziņš, fonteins, cik vēl vajag? Trīs. Vēl trīs. Oranžās brīvdienas, maize un kefīrs. A kāpēc maize un kefīrs? Tāpēc, kas nevar izdomāt vēl divas lietas. Fonteins, burgeri. Ir divi. Jūra. Festivāls. Vētra, vējušā vētra. Un kad varbūt no tām rīta vingrinājumiem parādīsi? Tas bija... Nu, lūdzu. Es paturēšu glāzi. Nē, es pats paturēšu. Ok. Man kaut kā jātur mikrofonu. Būs skaļ... arī skaņas? Nē, nebūs skaņas. Es to sāriem jautīšu. Es domāju, trīs reizēm, nu, pietiek. Es novēlu visiem, lai pēc šādiem vingrinājumiem būtu tādi muskuļi, kā paskatieties spējam. Paldies, lai forši spēlējot. Paldies. Nu, 5. Tripovē? Liepājā, vai ne? Tagad mums ir Anšs Virbuls intervijā, Twitter intervijā, vai ne? Paga, es uzrakstīšu savā iPhone. Aplikācija Liepājas, festivāla aplikācija. Tev ir es par radio dzirdēju, Normunds Rutuls reklamē, ka šim festivālam ir izveidot īpašu aplikāciju. Un vai tu zini par to? Jā, es šobrīd aplikācijai rakstu tiešā, ka mēs sēžam ar grupu Oranžās brīvdienas un rakstam iekšā Twitterī, ka mēs gatavojamies koncertam, esam sagatavojušies un varam spēlēt.